Jau kādu laiku tiek spekulēts par to, vai Rīgā nav atsaukšies tā saucamie takšu kari. Tāpēc mēs izlēmām piektdienas nakti pavadīt taksometrā un palūkoties, kas notiek uz frontes līnijas. Tā kā sižetā dzirdamais var apdraudēt tā taksista drošību, kas piekrita sarunai ar mums, mēs viņa seju nerādīsim un arī viņa vārdu neminēsim. Tur viņi ir Bankovka, dažādas mašīnas stāv, kuri nosaka savus cenus arī. Un kā viņi te maksā, arī nav zināms, jo apmēram kaut kāds 100 lati viņi maksā mēnesi pa vienu vietu. Tas nozīmē, ka jebkurš cits taksis te nevar apstāties? Nu, principā ne. Ir tikai vienīgais uz izsaukumu. Ir tā, nevienmēr tā nu, nevar stāvēt, tiksim, uz laikos centrā bez nekādas pieskatīšanas. Un kas viņus pieskat? Nu, kas saka, ka dažādi no dažādu nosaukumu, gan jumti, gan tur nezinu, viss kaut kas. Nu, jumti bija tā kā 90. Gada sākumā. Jā, jā, jā. Vēl ar vienu ir jumti? O, joprojām ir. To es noteikti izjūtīšu rītā vai parīt, kādi ir jumti. Jo noteikti mani piefiksēja. Es domāju, ka būs represijas pēc šīs prātas? Es domāju, ka jā. Pat nedomāju, es pat zinu, kad būs. Nu, bet ir tā sajūta, ka šobrīd tā kā 90. Gada sākumā? Nu, vietām ir, jā. Kreisā puse ir aizņemta tam saucamam Toyotas, kur principā neviens cits nedrīkst stāvēt. Kas notiek, ja kāds cits apstājās? Notiek tā līdz tam brīdim, ka pilnīgi tevi ieliem un tev nelaiž ārā. Vai nu sadur striepes, ir tāda, vai nu pat piegā, nu, dažādi varianti, dažādi stāsti ir par to. Nu, arī tā, ka pašam iesas bojājums notiek? Nu, bet protams. Nu, bet, piemēram, gaišā dienas laikā taksis apstājās. Vai te viņiem metās klāt citu virsū? Nu, bet protams. Es iebrauciet Vecrīgā un paņēmiet klientu. Mums mēs uzreiz uzklups, ka virsū. Un kas ir tie galvenie uzklupēji? Nu, sākot no tiem privātiem, beidzot ar, teiksim, pamatā jautām. Es nesaku konkrēti, ka ir kaut kāds bandīt vai nebandīt, nu, bet nu, tā ir. Viņa nelaiž savā teritorijā. Pa kuru viņi maksā. Tik es nezinu, kādā veidā viņi to maksā un kam un kurš nosaka tās cenas. Bet kam tad īsti viņš maksā? Nu, arī vecie taksisti nezinu. Bandihti, nu, jumti, viss kaut kas, nu, Rīgas domi. Vienā, viss vienā katlā kaut kā ir samaisīts, nu, bet kaut kam, bet viņi maksā, jo, nu, to es pats zinu, ka nu nevar tā pats stāvēt, par to ir jāmaksā. Ir bijis, ka man sāk dzīties pakaļ, tas bija auto ostā, ne, tas bija ostā. Es biju pēc izsaukuma atbraucis, un tur arī neatļauj paņemt klientu, kur vairākas mašīnas sāk dzīties pakaļ. Nu, bet ir kaut kā esat mēģinājuši arī policiju saukt tādos gadījumos? Nu, es domāju, nu, ka no ar to neviens nenodarbojas. Vismaz es tādu stāstu neesmu dzirdējis, lai kāds no taksistiem sauktu policiju uz citu taksistu, nu, vai firmu. Jo vienmēr kaut kā viņi to tas lietas atrisina savstarpēji, nu, tas firmas, bet ne jau paši taksisti. Un pa lietā sāksies atkal privātie punkti, tie saucamie melnie. Reizējā pusē reku reiziet. Ā, tie takši, kas stāv tur, tie tu? Jā. Un tie ir privātie? Nu, jā. Ir tādas firmas, kuras dabu un tas licences un pārdod citiem. Pērk pa 10-20, vismaz es tā zinu, un pārdod 60-70 tiem privātiem. Nu, cik šobrīd no tā takšometru tirgus ir šie tie melnie nelegālie takši apmērā? Nu, es domāju, kaut kādu pusi. Pusi ir nelegālie? Jā, vismaz es tā domāju. Nu, re, kur arī privātais taksīs, maziņa firma, pabrauc garām, kurš principā vadā pa to summu, kādu viņam patīk pašam. Atkarībā no tā patīk klients vai nepatīk? Atkarībā kāds ir klients. Ar smadzenēm vai nu bez smadzenēm. Vai nu viņš nesaprot tos attēlumus, pa ko viņš maksā. Tad, ja vārdzemnieks ir taksists lielākā laime, vai ne? Neglūži. Ir arī vietēji. Kas maksā labi? Jeb no kuriem var labi paņemt? Gan tā, gan šitā. Nu, kas ir bijis, teiksim, tādi labākie fantastiskie stāsti par cenām? Nu, cik es esmu dzirdējis, ir 300 lati, 400 lati, kad no Lidos līdz Siguldē 400 pār latiņu.
Bet ir takši, ka šobrīd nu, ved salīdzinoši zemām cenām, piemēram, tāpat Alviks uz izsaukumiem. Ja ir reklāma uzraksts uz durvīm, ka mēs vedam pa 25 santīmiem, bet nu, nekādīgi nesanāk pa 25, sanāk apmēram ap 38, 37 santīmi, jo skaitītai ir uzkrūvēt arī. Nu, bet ir gadījumi arī, ka pa ļoti dārgu naudu aizlīdz. Ir tie tas pēdējais variants pēc skaitītāja, bet viņš arī ir uzkrūvēts, viņam saucamā tā turbo podziņa, ka viņš skaita savādāk, ne pa santīmiem, bet pa 10 santīmiem, nu ir pat dārgāk. Ko nozīmē turbo poga? Viņi visiem skaitītājiem ir? Nē, viņi ir principā vecā tipa skaitītājiem. Tas ir viss pa lielāko daļu privātiem takšiem, ot kuri stāvēs tagad labajā pusē.